Re! Viss ēters ir te! Tūkstošiem sīpolpuķu sīpoliem, kuriem šodien nav lemts tikt nopirktiem un nokļūt cilvēku mazdārziņos pandēmijas laikā, kļūst par labdarības vēstnešiem. Jā, šodien tos dēstīja Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra Pļavās un Dobēs un plašāk stāstu kolēģi Zandozo Balode. Un tā tūkstošiem reižu Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra parks tiek saurupts cauruma caurumos. Bet katrā no tiem atbilstoši rūpīgi izstrādātam ainavu plānam sagūst tulpju, krokusu, sniegpulkstenīšu un citu puķu sīpoli. Ainavu arhitekta Ilze Rukšāna tos sauc par apraktējiem dārgumiem. Mēs miksējam visus tās puķus dažādās krāsās, jo tas šķirņu klāsts bija milzīgs, arī dažādos ziedēšanas laikus. Lai pirmkārt mainītos, tad mēs iegūstam to animācijas, to mainīgumu efektu. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra parks Ilzes un kolēģu Lolots jau tiek 8 gadus. Soli pa solim parku pilnveidojot un radot prieku gan darbinieku, gan pacientu acīm un cerībai, kā arī skaista vide spēj palīdzēt atveseļoties. Taču tik vērienīga puķu sīpolu stādīšana bez veikalu tīkla atbalsta nebūtu iespējama. Ilze Rukšāna to sauc par nenovērtējumu dāvinājumu. Depo darbinieki ir šeit šodien, lai sastādītu šos puķu sīpolus. Un pievērstu tādējādi sabiedrības uzmanību, veselības, psiholoģiskās veselības nozares vajadzībām. Mazināt aizspriedumus pret psihiskajām saslimšanām ir arī mērķtiecīgs iestādes darbs. Īveta Ķieca stāsta, pagalms nekad nav bijis slēgts, bet cilvēki te allaž baidījušies ienākt. Tas mainās. Aizspriedumi valda sabiedrībā. Un tas, kad es domāju, ka patreiz depo diezgan brīvi jūtās šeit, es domāju, ka tas arī ir pierādījums tam, ka nu, mēs esam sabiedrības daļa. Ceram, ka tajā brīdī, kad šie te ziedi uzplauks, mūsu ikdiena jau būs atgriezusies ierastajā ritmā bez ierobežojumiem. Un lai tas tā būtu, mēs aicinām darīt tik vienu, kas viņa spēkos un primāri tas šobrīd būtu vakcinēties. Zandozo Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.